Man iekrāšies ļoti, ļoti daudz jautājumu. Šodien es varētu vienkārši uztaisīt tādu video, kurus atbildēšu. Kas manā profilā ir arī 2300 atbildes, 39 000 laiki, 4 dāmas, 800 sekotāji. Un jautājumi 3132. Tā kā jāmēģinās kaut ko atbildēt šodien. Mans pirmais vispār Ask FM video, un man ir ļoti, ļoti daudz ieskrājušies jautājumu, kas man ir uzdoti. Un es šodien mēģināšu atbildēt vismaz kādiem 10, 15 vai pat mazāk. Turēsim video mazliet tādu neīpaši garu, un tā kā es gribu atbildēt uz jautājumiem. Uztaisīšu jau pirmo Ask FM atbildžu jautājumu, tā kā hashtag one. Pirmais video, un varam sākt. Kas tev nav pieņemams citu cilvēku uzvedībā? Uzvedībā, ka viņi ir rupji. Zinu, kad es pats, kad biju Latvijā dzīvojis, biju diezgan rupšs. Jautājums ir ļoti interesants, es teikšu. Jautājums ir tāds. Tev uzbudina plikas vecmāmiņas. Nu, es nezinu, mani vai uzbudina, vai drīzāk, kad atbaida noteikti. Tā kā vecmāmiņas vai uzbudina. Man nevajag mani, kas uzbudina citu, tā kā mājās. Tā kā jā, dīvains jautājums. Kā patīk šodienas drūmais laiks ārā? Nu nezinu, šodien nav īpaši drūms laiks, šodien ir diezgan skaists laiks. Kas tev visvairāk savā dzīvē nepatīk? Kas manam dzīvē nepatīk? Nu, man it kā jau viss patīk, tāpēc, kad ja man nepatīk, tad es te nebūtu. Kā vislabāk cīnīties pret stresu un kas tev visbiežāk rada stresu? Kā cīnīties ar stresu, es nezinu, varbūt paņem kafiju, apsēdies papļāpā vai kādu, vai izie ārā, saulītē pasēdi kaut kur. Relaxing and all that shit, you know? Why the fuck you lying? Why you always lying? Pasēdi kādā klusā mierīgā vietā jau viens pats un tā. Un kas rada stresu? Nu, noteikti, kas sievietes mājās. Nu, ja tas sievietēm sākās kaut kādi tie dīvainie laiki, ka viņi tas ļoti stresu un viņi sāk trakot un tevi iztracina un tev sāc stresot, nu, tad vai no sīvu mājās vai sievietes savu, saprot? Vai tu esi pašzinīgs? Pašapzinīgs. Nu tā, pa mīnusam plus, yes, 50%. Kas pēdējā laikā ir šķitis dīvains tavā dzīvē? Visdīvainākais, man liekas, man savā dzīvē ir tas, kad es pārāk ātri sāku kaut. Es esmu diezgan garš palicis, tas man nepīk. Vai sāku pārāk daudz bārdu un uzsaukt, tas arī man nepīk. Pēc tavām domām Latvijas sporta veids numur viens ir kāpēc? Nezinu, man nepatīk ne īpaši tik daudz sporta, bet es dodu pirmo numuru vienmēr hokejam, tā kā hokejs ir laba lieta Latvijas Dinamo. Tikai no tās komandas nekas nav īsti palīdz pāri, kādreiz pāris gadus apakaļ, kāda tur bija cilvēka un kas tagad. Ko tu dari, ja redzi uz ielas māte sit savu bērnu? Ko es darītu? Es paņemu kādu maisu, kādu pudeli. Un vecenei pašai papīru vai kādu. Tā, nākošais. Tā dīvaini jautājumi vispār patiesībā ir. Šitais labs akal. Pats ir diezgan interesanti jautājumi. Tavuprāt cietums izmainīja tavu orientāciju. Nu nezinu, es cietumā negribu būt, es negribu, lai mani tur dupši kārā no aizmugurs man dupsē. Tā proti izklaidēties bez alkohola. Ja ir laba kompānija, tad jā. Ja ir jauta, tad jā. Alkohola var izmantot. Kad vēl kaut ko vienkārši relax grib vairāk. Kas tev spēj sāk skumdināt? Nezinu, viss man spēj sāk skumdināt. Es paliek skumš un visi sāk raudāt. Varbūt sāk pinšķēt. Zem gulds palien un raud. Labi joko. Tik ir augsts savs ego. Ego. Manējais man diezgan augsts, es sev vērtēju ļoti augsts. Tev patīk šlakstīties ar ūdeni siltajā laikā? Nē, tāpēc, ka es neesmu nedzīvoju ārpus savu pilsētas un metēju visu mājas un cilvēku mašīnas un suņi un kaķi un dabūt vairāk pa galvu, ja kaut kādu ūdeni izliet uz ielas. Vispiltākais notikums tavā dzīvē šajā gadā. Nezinu, visu dzīvi man ir vienādi. Pārsvarā šajā gadā nekas nav īpaši tāds noticis, man visa dzīve vienkārši ir tāda pat kā parasti un tā. Trīs lietas, kas tev liek smaidīt. Kas man liek smaidīt? Gulta. Nauda.
meitene sava. Nu, ja man, ja man meitene, tad man viss trīs lietas viņai ir. Tā kā. Tavas domas par mazajām, kuras pīpē, dzer un tēlo sazina, ko no sevis. Maļetka? Nu, rītīgi maļetkas. Es zinu, ka es te dzīvotu, varu arī 13 gabadiņas sataisies, tā kā viņai būtu kaut kādi 15, 16, 17 gadi rītīgā tacels. Mazīja topiņa, bet viņai ir sakrāsojies rītīgi un vienkārši jāprasa, ja mātei viņa. Viņai 13 gadi un viņa ļauj viņai iet ārā tādā stilā, tā kā tā būtu. Gribu kaut ko mainīt, ko tieši. Ko es gribu mainīt, lai es saraujos augumā, jo man nepatīk, es nebūtu tik garš. Vai tev ir kādi talanti? Nu, nezinu, es tagad dziedāju X-faktorā, biju Slavens Bībera draugs un tādā garā. Tas mans talants bija, kas dziedāja. Nāb. Es nezinu, man ir tāds prikuls, ko es varu izdarīt tam uti, ja šajās klausās. Jā, tas mans talants. Ai, žonglēt ar māku. Kāds ir aptuveni tavs dienas grafiks? Teiksim, saku no rīta. Rīts man skaitās 2, 3, 4 vakarā, kad es uz ceļos. Bišķi patusēju tad uz darbu. Tad no rīta 5, 6 no rīta mājās no darba. Tad gulēt 3, 4, 5 augšā. Un katru dienu viens un tas pats. Vai tev patīk zemenis? Kā lietu gājām lasīt zemes. Zemenis. Esmu arī lasījis zemenis patīsim, uz laukiem strādājis pie zemēm. Kā tu atšūji cilvēkus, kuri man nepatīk? Nekā. Es viņam vienkārši redzēju to, ka man nepatīk. Kurā pilsētā tu dzīvo? Tev to nezināt. Ko darīt, ja vēlies atgūt labu draugu? Jautājums, kāpēc tu zaudēji labu draugu, ja viņš ir labs draugs, viņš neaizies. Tā kā jā, nu video ir beidzies, jautājumi ir atbildēti un tādā ziņā un es centos cik spēju, man vēl cīntiem daudz palikuši. Viņi tik krājās un krājās, nekad nespējuši atbildēt noteikti uz viņiem un vienkārši cīlāk pārēd daudz traku un prasu jautājums, jo es profilā īpaši 3-4 reizes nedēļā iet, ka pastīties, kas jauns un tā un ļoti rāt arī atbildes jautājumi. Un nākošais noteikti video arī būs kaut kādu uztaisīts. Jā, jo man vairāk patīk taisīt dienas vlogi. Man liekas interesantai tā. Bet problēma to, ka jāfilmē laukā ir. Un, kad, ko tu dzīvo, tu neīpaši negrib filmēt. Tāpēc, kad tu pēc nākušā dienā ies tāpat ar vienkārši pa lauku staigās un viņš skatīts, ka tas tur, kas ir filmējis. Kurš saprot to lietu, kurš internetā skatās visās, tie saprot. Bet vecās omīts, opīši un tādi lunkuļi. Tie vienkārši padomā, ka tas ir kaut kāds apsists ar galvu sev galvā. Tā kā, jā. Un šitais video laikam būs viss. Esmu viens pats mājās, sievieta mana bebele, babene. Viņa šobrīd strādā. Es mājās ar mazo. Un jā, tu sēju. Labi, tā kā gaidiet manu nākušu video. Un es drīz būšu atpakaļ noteikti kādā vlogā. Un visi linki ir lejā. Ja gribi atsākt ar komentāru un link, tur būs apakšā Ask.fm jautājumi links. Tā kā uzspied uz viņu, uzdod mani jautājumu un arī atbildēšu kādu no taviem jautājumiem drīzumā. Un jā. Un paldies, ka iekomentēju like, subscribe, share the video around. Un jā. Labi, čau un tiekamies nākušajā video.